Lai vairotu labo Ulbrakas vidusskolā, vēl 5 nedēļas pirms mēs aizsākām sākumskolas skolēniem darbu, teiksim, tādu kā akciju, kur vairosim labo, krāsim labo, kur katru nedēļu bērniem bija iespēja apliecināt sevi savu labo uzvedību kādā konkrētā jomā, nozarē, vai tas bija mācību ziņā, vai tas bija draudzību ziņā vai izpalīdzēšanas ziņā, un viņi krāja labos darbus. Noslēdzoties šīm 5 nedēļām, šobrīd katrs skolēns saņem šādu medaļu ar Ulbrakas vidusskolas logo un ar uzrakstu tev izdevās, kurā klašu audzinātāji viņus ir personificējuši katram bērnam, uzrakstot bērnu vārdu. Un kas tad ir tās labās lietas, ko 5 nedēļu laikā bērnam ir izdevies tā kā panākt, sasniegt? Līdz ar to ikvienam skolēnam, es uzsvēršu skolēnam, bija iespēja saņemt šādu, vai ir jāsaka, iespēja saņemt šādu medaļu un redzēt, kas tad ir tas labais, ko man 5 nedēļās ir izdevies sasniegt. Tas bija veids, kā skolotāji raudzījās uz bērniem ar tādām rozā brillēm no pozitīvās prizmas, un arī bērni viens uz otru raudzījās ar tādu pozitīvo prizmu. Bet, lai vairot arī labo, tā kā mēs neapstājāmies tikai pie tā, ka bērni savstarpēji viens otru vērtēja, novērtēja un arī skolotāja bērni, mēs arī vairojām labo, ļaujot bērniem pozitīvi paraudzīties uz skolotājām. Un visu sākusko skolotājs mums šodien tika kronētas par katru par sava galmu, katru par savas klases karalieni. Ar tieši tiem labajiem vārdiem uz kroņa tika rakstīti, ko pašu klašu bērni ir teikuši par savām klašu audzinātājām. Par skolotājs ieguldījumu karaļvalsts attīstībā, kā arī labajiem vārdiem, ko par skolotāju ir teikuši galvenieki. Piemēram, kad skolotāja ir kārtīga, atklāta, atbildīga un radoša, kā arī daudz citi labi vārdi, ieceļam skolotāju par 2. A klases galma karalieni. Vairojot labo arī no vecāku skatu prizmas, mēs aicinājam arī, tās nebija visas klases sākumskolas, bet tās bija atsevišķas sākumskolas klases, kas iesaistījās šajā akcijā, un lūdz arī bērnu vecākiem rakstīt vēstules par saviem bērniem, uzsverot tikai labās lietas, ko bērns ir pratis, zinājis, varbūt kur viņš iesaistās, kur viņš sevi apliecina. Liekot arī vecākam paraudzīties uz savu bērnu šobrīd mācību gada izskaņā, ka varbūt ir kaut kādi vērtējumi, kas varbūt nav tik labi un ka mēs reizēm paraugamies ar tādu kritisku acuziņu, bet liekot vecākiem paraudzīties ar pozitīvām acīm, ar pozitīvu tādu mīlestības prizmu uz savu bērnu. Atsaucoties uz Fredriksonu, kad uz viņa citātu par to, ka diena, kad tu iesēji sēklu, nav diena, kad tu plūci augļus, es ļoti ceru, ka ar šīm labestības akcijām, raugoties ar pozitīvām acīm vienam uz otru, mēs iesējuši esam tādu pozitīvo sēklu un nākotnē mēs tiešām plūksim tādus labestības un mīlestības augļus.